4. aprīlī Latvijā norisinājās ēnu diena. Pasākums, kura laikā skolēni devās pie darba devējiem, lai klātienē vērotu viņus interesējošās profesijas pārstāvju darba ikdienu. Par vairāku desmitu jauniešu izpētes objektu kļuva Daugavpils valstpilsētas pašvaldības darbs. Ēnes šajā dienā seko domas priekšsēdētājiem un viņa vietniekiem, deputātiem, pašvaldības izpilddirektorei, kā arī dažādu departamentu struktūru vienību un iestāžu speciālistiem. Ēnu diena jau daudzus gadus ir Junior Achievement karjeras izglītības programmas neatņemama sastāvdaļa. Tās mērķis ir iepazīstināt skolēnus ar dažādu profesiju un nozaru prasībām, lai palīdzētu jauniešiem izvēlēties dzīves ceļu un atbilstoši sagatavotos darba tirgu. Savukārt pašvaldības vadības un speciālistu ēnām noteicošais faktors ēnošanas vietas izvēlē nereti ir interese nevien par kādu profesiju, bet arī par procesiem un norisēm pilsētā. Klātienē vērot dažādu iestāžu darbu no dažādiem rakursiem šajā dienā varēja domas priekšsēdētāja Andre Elksņa daudzās ēnas. Jauniešiem bija unikāla iespēja apmeklēt pilsētā jaudīgāko jauno katlumāju siltuma centrālas numur 3 teritorijā un apskatīt tepat esošo no jau daļai iekonservēto veco kurtuvi. Iepazīties ar Daugavpilī strādājošo uzņēmumu, kas ražo pasaules mērogā unikālas tehnoloģijas, kā arī izzināt vienu no pilsētas senākajiem komunālās saimniecības uzņēmumiem CIA Daugavpils ūdens vēsturi. Mans uzdevums galvenais ir parādīt jauniešiem savu ikdienu. Mans uzdevums ir parādīt jauniešiem, kā strādā mūsu uzņēmumi, kas notiek pilsētā. Parādīt, ka daudzas lietas ir gan vienkāršas, gan arī ir sarežģītas. Bet galvenais uzdevums ir skaidrot, jo skaidrība, lielākā atklātība, lielāka informētība dod tomēr to lielāku izpratni par visu, kas notiek pašvaldībā. Tā ir viena lieta. Un otra lieta, man svarīgi ir, lai jaunieši un tīpaši jaunākā paudze līdzdarbotos pilsētas dzīvē, lai jūs esat vairāk aktīvi, vairāk sniedzat piedāvājumus, priešlikumus, jo tad arī viss notiksies. Ēnes ar lielu interesi vēroja speciālistu un iestāžu darbu un norādīja, ka gūtā pieredze bijusi ļoti interesanta un noderīga. Man ir ļoti interesanti viss, kas notiek pašvaldībā, kas notiek darbs pašvaldībā, un mērs, kā galvenais, viņš var par visu pastāstīt. Galvena doma, kuru mērs šodien stāstīja, ka katram no mums vajag mācīties. Un šodien man tas motivēja mācīties vēl labāk. Es paskatījos un uzzināju daudz jauna. Man bija interesanti skatīties, kādas ir profesijas un nozares mūsu pilsētā. Es domāju, ka man tas palīdzēs izvēlēties kādu profesiju. Un varbūt, ja es ar kaut ko runāšu, es varušu pastāstīt to, ko citi nezin. Jau ir jāizvēlas savu turpmāko ceļu un ir jāizvēlas karjeru, kas man būs visa mana dzīve, no kā būs atkarīga mana dzīve nākotnē. Un tas ir tāda brīnišķīga iespēja vispār pamēģināt un uzzināt kaut ko jaunu. Tas ir interesanti, tā kā es... Redzēt pilsētas dzīvi ne no tādas puses, kuru mēs redzam ikdiena, bet tādā iekšā, kas vispār kā tas viss strādā, un es gaidīju mazāk nekā es saņēmu. Sižetu sagatavo Daugavpils valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.